Slēgtai balsošanai jau mūsu satversmes tēvi un tie, kas dibināja valsti, viņi jau ir ielikuši to filozofiju kādu. Prezidents ir tautas, visas tautas prezidents, kas, diemžēl, nenotika ar Egilu Leviņu. Tik līdz viņš kļuva par prezidentu, tā viņš pagriez muguru daļai no tautas. Es atceros, kā viņš šeit uzstājās pirmajā mūsu 14. Saeimas sēdē, kad viņš pagriezās uz Rosļikovu kungu un teica, kratīja pirkstu apmēram tā. Ja? Tā viņš izturējās pret visu tautu, ja? Jo arī stabilitāte ir ievēlēta ar Latvijas pilsoņu balsīm. Un tāpēc mums būtu jādod tiesības 100 deputātiem nobalsot par prezidentu, kā viņi domā, nevis viņu ievēlēt, kā šī gadījumā notika, ievēlēja vienotība, koalīcija, un viņš bija 100%, 200% koalīcijas prezidents.